Sveiki, mani sauc Viktorija, un šodien es ar savām kolēģiem iepazīstināšu jūs ar mūsu salonu un pastāstīsim arī par jaunumiem, kas šogad ir pienākuši mums klāt. Bet iesākumā nedaudz par to, kas mēs esam. Mēs esam ISKU, Somijas ģimenes mēbeļu uzņēmums jau no 1928. Gada. Latvijā mēs piedāvājam skolas, biroja, mājas un veselības iestāžu mēbeles. Ja sabiedriskajām telpām mēbeles vairāk ir no ISKU, ražotas Lahtī, Somijā, tad mājas mēbelēs, papildus ISKU mēbelē, mums ir dažādi sadarbības partneri, kurus mēs izvēlamies atbilstoši mūsu kvalitātes standartiem, klientiem, pieejamām cenām un dažādiem citiem kritērijiem. Viens no mūsu ikgadējiem sadarbības partneriem ir šis te, ražotājs Bellus, viņi piedāvā mīkstās mēbeles mājai. Konkrētais divāns ir Luna. Mūsu klientiem ļoti iecienīts, pateicoties savam izmēram ietilpīgajiem, un viņu var modulēt gan kā stūra variantu, gan kaut vai 10 metrus garu divānu, līdz ar to ļoti forši var baudīt kino vakarus. Bellus piedāvā ļoti plašas apdaras materiālu iespējas. Konkrēti šis ir audums džūk, un kā redzam, audumi ir ļoti daudz, toņi ir ļoti daudz, bet, ja gribās kaut ko citu, netik mīkstu, tad rekur ir vesels pakaramais ar visiem Bellus piedāvātajiem materiāliem. Vēl viens Bellus dīvāns ir ar nosaukumu Slim. Pilnībā cits dizains, pilnībā cits audums. Arī Slim dīvānu var aplikt ar tādu pašu samta audumu kā Luna. Bet konkrētais audums ir Bull un rekur arī daudz un dažādi toņi. Līdz ar to varam pielāgoties jebkura klienta dizainam. Parādīšu vēl vienu mūsu klientu iecenītu dīvānu. Tas būs no somu ražotāja Pohiman. Šis dīvāns ir iecenīts klientu vidū tādēļ, ka konkrēti šis ir izvelkams. Tā, kad var izmitināt viesus, kaimiņus un visus pārējos. Arī dažādas apdaras materiālu iespējas. Un arī var izvēlēties kājiņas koka vai metāla, arī atbilstoši jūsu interjēram. Sērijā ir arī atpūtas krēsli, stūra dīvāni, standarta dīvāni. Nu, tā, kad var veselu mēbeļu saimi uztaisīt savā dzīvojumā istabā. Bet lielākais mūsu šī gada jaunums, kas iznāca februārī, ir akustiskā kabīna Framery One, kas ir pirmā viedā akustiskā kabīne. Ar ko tā ir tik vieda? Pastāstīšu no iekšpuses. Nācēt! Kabīnai sāksim ar to, ka ergonomiski ir strādāt, jo tā ir elektriski augstumā regulējams galds. Un krēsls arī ir augstumā regulējams, un tam ir divi kāju balsti, kas nodrošina ļoti ērtu strādāšanu. Lai kabīnai strādātu ilgstoši, šeit ir trīs lādēšanas stacijas. Galda virsmā ir iestrādāts bezvadu lādētājs, kur var uzlikt telefonu. Un šajā te vadības panelī ir pieejama ar elektrības rozete un USB Type-C lādēšanas ligzda. Turpinot par paneli, šeit var regulēt arī kabīnas apgaismojumu, ja kļūst par spilgtu, piemēram, un arī ventilāciju, ja ir par augstu, par karstu vai vēl kaut kā. Tad kabīnai ir viena no augstākajām, nu, principā visaugstākā, skaņas slāpēšanas funkcija. Tajā vēl var integrēt arī kalendāra sistēmu un to savienot ar saviem telefoniem, tā ka visi kolēģi birojā redz, kad, piemēram, divos ir jau sapulce kabīnē, un līdz ar to es neiešu turien iekšā. Un vēl ļoti forša funkcija ir šīs te lampiņas, kas jau no kabīnas sāna signalizē to, ka tā ir aizņemta, un līdz ar to nav jānāk uz stikla pusi, lai to redzētu. Arī šī kabīna vēl ir aprīkota ar ritenīšiem, kas atvieglo pārvietošanu. Ja, piemēram, sākumā iegādājaties kabīni un noliekat to kaut kur stūrī, un saprotat, ka tomēr praktiskāk to būs likt biroja vidū, tad mierīgi to nu, kaut kādi divi spēcīgi cilvēki var pārbīdīt. Un vēl viena ļoti forša funkcija kabīnē ir tā, ka ja jūs arī pēc pāris gadiem pārvācaties no biroja, tad to var mierīgi izjaukt un paņemt sev līdzi. Vēl viena lieliska
funkcija ir tā, ka kabīnē var izvēlēties daudz un dažādas krāsas. Piemēram, šeit ir ārējās apdares krāsas, ļoti moderni toņi, arī sienu paneļu krāsas var izvēlēties, paklāja toni un arī galda virsmas toni. Un arī krēsli, protams, būs šie te paši toņi, kas sienas toņiem. Nu, tā un līdz ar to kabīna var ļoti labi pielāgot savu uzņēmu identitātei, logotipam vai jau esošajam interjeram. Tas nu mans stāstījums pagaidām būs viss. Es nodošu vadības grožus kolēģei Karīnai, kuri jums vairāk pastāstīs vēl šo to. Labdien, man sauc Karīna, un es pašreiz sēžu vienā no mūsu visārtākajiem krēsliem, kuru sauc Fox. Man šeit ir patiešām ērti, varētu pavadīt šeit visu dienu. Klienti to ir ļoti iecienījuši, jo viņā var atgāsties un tiešām justies ļoti, ļoti ērti. Ja āda nav priekš tevis, tad apdaras materiāla klāsts šim te produktam ir ļoti plašs, sākot no mīkstiem samtiem un audumiņiem, ļoti daudz, ko varam pieskaņot. Šis te ražotājs ir dāļu ražotājs Kebe, un viņam ir ļoti foršs risinājumi un arī daudz citu krēslu pie mums salonā apskatām. Varam mēblītes saskaņot, lai dažādi krēsli būtu vienādā apdarē. Arī kāju zvaigznes varam izvēlēties melnas vai hromētas. Tā kā ļoti daudz dažādu foršu variantu. Šeit mums ir apskatām arī dīvāniņi. Salonam mēs esam izvēlējušies dažādas apdaras, lai varētu demonstrēt to, ka varam izvēlēties ādu vai audumiņus, kājiņas, arī baltas vai melnas. Tālāk iesim pie mūsu atpūtas krēsla zoniņas, kurā esam demonstrējuši mūsu pašu izkuražoto šūpļu krēslu un vēl papildus šādus te jaukus risinājumus. Neviens birojs neiztiks bez lieliskas atpūtas zonas un naps tam ir lieliski piemērots, jo īstā laikā es varu šeit ļoti ātri atpūsties. Pēc pusdienām, kad es noguris un jūties bišķīm iegains, izvēlēs vienu no četrām programmām, kurā ātri atgūt spēku. Ja citēji savu sāp galvu vai jūties uzvilcies, šeit ir aktivizācijas vai relaksācijas režīmiņi. Un ātri tiec galā, lai atgūtu spēkus darbam. Atkal var saskaņot toņus ar pārējām biroju mēbelītēm. Iesim tālāk. Šī ir visforšākā odziņa mūsu salonā. Šis ir baby dīvāns, viņš ir tik ērts, mīgs un pufīgs. Es varētu šeit cerēt visu dienu. Krāsas ir ļoti, ļoti daudzas un dažādas. Šeit mēs esam salonam izvēlējušies dzeltenu, jo viņš ļoti, ļoti šeit skaisti izskatās. Bet šos toņus mēs varam pielāgot jebkuram interjeram. Virs manis ir sūna sienas. Viņas ir ļoti košas un krāsainas. Un tas ir lielisks veids, kā apzaļumot māju vai biroju. Šeit mēs esam izvietojuši nelielu tādu sūnu triju. Viņš ir izvietots uz MDF diska melnā pamatnē, bet var arī izvēlēties dažādas citas krāsiņas. Divu veidu sūnas. Šīs ir skandāvu sūnas, pomponu sūnas. Viņas arī var kombinēt, lai izveidot savu vēlamo musturiņu. Varam likt iebūvētus paneļus vai arī atsevišķus ornamentiņus. Viņas ir atbildīgi audzētas, viņas nav izplēstas no dabas. Viņas ir aizstāts, mitrums ir aizstāts ar glicerīnu, tad viņš tiek krāsots un tad tiek izvietots uz šāda te paneļa. Tiešām, tiešām jauks risinājums esam likuši mājās, virtuves zonās, birojos, likuši virsū logo uzņēmumu, lai veidotu tādu kā identitāti. Šeit tālāk ir redzams izkot ceļš no pirmajām dienām līdz mūža ciklu beigām. Mēbeles, lai šeit ir domāts, kad ir no bērnu dārza, skolas, biroja risinājumiem, mājas vides un aprūpes centriem varam mēbelēt visu šīs te vietas ar mūsu mēbelītēm. Iesam augšā, mums tur ir vēl daudz, kas svarš, ko apskatīt. Un jaukākais, kas mums ir, dotajā brīdī, mums ir pilnīgi jauna biroja līnija, kas saucās MyFlow. Ļoti, ļoti forša jauna līnija.
ar svaigiem modeļiem un svaigiem risinājumiem. Šeit ir apskatāms tāds tā kā standarta iekārtojums, birojam atpūtas zoniņa ar dažādu izmēru krēsliņiem un darba galdiņiem. Variet redzēt, ka no MyFlow sērijas variet apmēbelēt visu biroju ar dažādām mēbelītēm. Divāni, darba galdi, pufiņi, atvilkņu bloki. Šeit ir arī redzams tāds kā akustiskais krēsls, kurā iesēžoties skaņa tiek slāpēta un jūtamies ļoti, ļoti komfortabli. Šeit ir viena no darba zonām, augstumā regulējums galds. Tas ir aprīkots ar nosegu paneli un arī neliela kumodīte visām nepieciešamajām lietām. Viņa ir slēdzama, katram darbiniekam ir sava kartiņa, lai nokļūtu savā darba stacijā. Visas formas MyFlow sērijā ir vienotas maigas un lakoniskas līnijas. Šīs sērija arī tika dibināta, lai varētu noformēt savu biroju ar unikāliem tādiem risinājumiem. Bronzas apdarīte. Krēslas zvaigznes diezgan dažādas, lai varētu katrs izvēlties sev visārtāko. Ļoti skaisti ritenīši. Apdaras materiālu klāsts arī ļoti plašs. Varam pielāgot šos te audumus dažādām vajadzībām. Vēl es gribēju piebilst, mums ir ļoti jauki zaļie sūnu paneļi, kuras varam izveidot no masīvkoka rāmi un ievietot iekšā sūniņas, kombinēt dažādas. Viņas ir uz kājām, varam likt uz ritenīšiem, viņas ir viegli pārvietojums. Otrā pusē ir filces, kas vēl jau vairāk palīdz absorbēt skaņu telpā. Jā, vēl es gribu pasākt, mums ir ļoti jauks turpinājums otrā stāva salonam, kas ir birojas, mājas birojas vai darba birojas. Šeit ir apskatām dažādi audumi priekš krēsliem un jebkurām mīkstajām mēbelēm. Man ir ļoti ērti pārvietot uz šādu krēslu. Tagad tev ir darba zona, strādā, dodies pie printera, izprintē dokumentus, atgriežas atpakaļ un turpina strādāt. Šeit ir apskatām mūsu augstumā regulējumie galdi. Viena no ērtākajiem krēsliem, kas ir kāp 24 stundu krēsli. Ļoti, ļoti forši un ilgmūžīga mēbele. Lielisks ieguldījums jebkuram birojumam. Tas ir īsumā viss. Gaidīšu tavas jautājumus. Un nodošu tālāk tevi mans kārīgās kolēģis Dacis rokās. Labdien! Mani sauc Dace, es esmu izkupu pārdošanas vadītāja. Priecājos, ka esi pieslēdzies un paldies meitenēm jau par šo fantastisko stāstījumu par mūsu jaunajiem šajā gadā. Vēl to, ko mēs vēlējamies pateikt, mēs izskū, īstenībā Latvijā ļoti daudziem asociējamies ar to, ka mēs ļoti daudz mebelējam tieši skolas, mācību iestādes, universitātes un, protams, tā ir ļoti liela daļa mums Latvijā, bet vēlamies arī atgādināt par to, ka tie, kas to nezina, tad mums ir ļoti plaša izvēle tieši mūsu salonā. Ir redzama arī maza daļiņa, bet pie mums var braukt ciemos un mēs parādīsim diezgan daudz. Mums ir diezgan daudz arī referenču un, lai jūs stāstītu par skolu, patiesībā ir tā, ka tur ir jātrīko atsevišķs webinārs un īstenībā tā ir tāda forša lieta, ka mēs jau decembra sākumā rīkosim mums webināru par Somijas pieredzi, par mūsu referencēm, par mūsu izdarītiem darbiem. Tas būtu labi, ja jūs pasakot mūsu soctīkliem līdzi un jau drīzumā tiks izziņots datums, decembra sākumā tiks rīkot šis webinārs. Tas, kas ir labā lieta, arī uzreiz bieži vien par skolas mēbelēm mums prasa, kā viņus var iegādāties, jo, protams, ir arī tendera sistēmas un tādas lietas. Šīs visas mēbeles ļoti lielā daļā ir elektronisko iepirkumu sistēmā. Ja kaut ko nezin, vajag palīdzēt, zīmēt, skicēt un tā tālāk, droši mums var zvanīt, mēs palīdzēsim, izstāstīsim. Un tā. Tas, kas ir vēl ļoti svarīga lieta, nākamā nedēļa deko centrā ir lielā izpārdošanas nedēļa. Mēs katru gadu izskū salonā atbrīvojamies no tām mēbelēm, kas mums ir palīdzējušas iepazīties
ar mūsu sērijām. Ļoti labprāt viņas atdodam par labām cenām, tāpēc nākamā nedēļa droši visas nākamās nedēļas garumā brauciet pie mums ciemos. Mūsu lielā noliktava būs atvērta jums ar ļoti patīkamām cenām. Brauciet ciemos, mēs labprāt ar jums dalīsimies šajās mēbelēs. Un ko vēl? Tā šajā gadījumā tas laikam arī būs no mūsu puses viss, bet mēs ļoti labprāt atbildētu uz jūsu jautājumiem, ja tādi ir radušies. Un, tas, ko vēl mēs noteikti vēlamies piebilst, mēs vēlamies pateikt lielu, lielu paldies Deko centram par šādu live video semināru rīkošanu. Šis gan ir pēdējais un noslēdzošais live video seminārs par to, kāda salona veikala ir Deko centrā. Tie noteikti ir arī vairāk. Brauciet pie mums ciemos, iepazīsieties. Šis kvartāls ir vienkārši fantastisks. Varbūt jums ir kādi jautājumi? Vēl gribēju piebilst, ka tādreiz ir tā, ka jums nāk Ziemassvētku un gribas ātri kaut ko uzdāvināt. Daudz ko no mūsu esošajām mēbelēm salonā var arī iegādāties uz dotajā brīdī, ja ir tā, kad vajadzīgs kaut kas steidzam, bet arī centīsimies palīdzēt ar ātriem termiņiem, izgatavot mēbelī tā, kā nepieciešams vēlmi jāpadarē. Paldies par uzmanību un tad gaidīsim jūs pie mums ciemos salonā. Protams, varat piesakot mums arī sociālajos tīklos, apmeklēt mājaslapu, un, ja ir kaut kādi jautājumi, droši sazināties un tiekamies jau klātienē. Tā!